Daugavpils pašvaldības jaunatnes departaments savā pastāvēšanas laikā pirmo reizi piedalīsies projektu konkursā, lai saņemtu finansējumu no valsts budžeta. Projekts tapis jaunatnes departamentam sadarbojoties ar 9 jauniešu organizāciju pārstāvjiem, un projekta mērķis ir sociālo neaktīvo jauniešu iesaistīšana sabiedriskajā dzīvē. Šī projekta ietvaros būs izstrādāts līdzdalības mehānisms, ar kura palīdzību mēs mēģināsim pievērst uzmanību un aicināt jauniešu līderus iesaistīties departamenta rīkotajos pasākumos, ka ir zināms, ka departaments ir ļoti aktīvi darbojas un veiksmīgi tieši lielo pasākumu rīkošanā, un tad mēs arī gribam tagad iesaistīt vairāk jauniešu. Tā kā mūsu jauniešu neformālās izglītības centrs jau sen strādā šajā virzienā, piesaistā visādus jauniešus mums, un tad mēs arī gribam uz centra bāzes ar tiem organizācijām, kuri darbojas jauniešu neformālās centrā, izstrādājam jau to projektu, un tagad iesniedzam to projektu izglītības ministrijai konkursu programmā, kura ietvaros mēs prasām nelielus līdzekļus projekta īstenošanā, šī projekta ietvaros tiks realizētas radošas darbnīcas, laboratorijas, kur mēs mēģināsim veicināt to, vai jaunieši tiktos ar speciālistiem, kuri darbojas jauniešu jomās un dalītos ar savu pieredzi, popularizēšanas ziņā, informēšanas ziņā, kā jaunieši vispār var iesaistīt, kādas intereses jauniešiem, viņi savā starpā apmainītos ar tām zināšanām un prasmēm un galu izstrādāt to līdzdalības mehānismu, lai varētu jaunieši piesaistīt, jo tas norisinās procesiem. Sasniegt nospraustos mērķus plānots ar dažādu pasākumu un radošo laboratoriju palīdzību. Projekta ietvaros tika pievērsta uzmanība sabiedrisko organizāciju reklāmai, kas pēc jaunatnes departamenta speciālistu vārdiem tādējādi kļūs populārākas un atpazīstamākas pilsētā. Projekta realizācija no izglītības ministrijas budžeta plānot saņemt apmēram 2000 eiro. Pie tām tas neparedz saņemt līdzfinansējumu no pilsētas. Jāatzīmē, tieši Juris Zaicevs agrāk rekomendēja jaunatnes departamentam savu projektu realizācijai meklēt citus finansēšanas avotus, nevis prasīt katru reizi naudu no pilsētas. Esmu priecīgs redzēt, ka jaunatnes departamenta vadība ievara mūsu darba grupas priekšlikumus par finansu piesaistīšanu no citas kabatas, no šī gadījuma no valsts kabata, no valsts budžeta. Jaunatnes departamentam ir visas iespējas uzvarēt projektu konkursā, jo tas atbilst visiem projekta nosacījumiem un izglītības ministrijas izvirzītajām darba prioritātēm.